Latvijas nodokļu sistēmā reformas ir vajadzīgas, tomēr uz daudziem jautājumiem aizvien atbilžu nav. Tā šodien pēc iepazīšanās ar Finanšu ministrijas nodokļu pamatnostādņu projektu uzsvēra Saeimas sociālo un darba lietu komisijas deputāti. Likumdevējus māc šaubas par ieceri novirzīt 1% no sociālajām iemaksām veselības aprūpē. Komisijas deputāti izteica pieņēmumus, ka gaidāmās izmaiņas nodokļos speciālajā budžetā pieaugumu neveidos. Ir milzīgi daudz cilvēki Latvijā vispār nemaksā nevienu centu sociālas iemaksas. Un tas minimālās sociālas iemaksas, kamēr mēs neatradīsim veidu, kā mēs varēsim, piemēram, nodrošināt šīm cilvēkiem nākotni pabalsti, maternitāti, pensijas, tas nozīmē, ka mēs neko neatrisinājam. Šo sanāk, ka mēs ņemam no vienu pusi, iedevam otru pusi, palielinām kaut kur nodokli, lai sēc to deficit, bet nu atrisinājums priekš ilgspējīgi sociālo budžetu saglabāšanā un lai cilvēki visiem Latvijas iedzīvotāju nākotni nodrošināt pensiju vai pabalsti, šobrīd es neredzu tā īsti skaidrā, piemēram, piedāvājums. Es esmu vienu brīdi atpakaļ jau sākus domāt par to, vai mums nevajag atgriezties pie palielināt sociālās apdrošināšanas iemaksas. Tagad pašreiz tas ir 34,09%, ar savu laiku tie bija 35%. Tas ir praktiski, ja tagad mēs rēķinām 1%, tas ir 80 līdz 90 miljoni, nu tad pēc taisnības tas pienesums būtu vēl lielāks. Finanšu ministrijas pārstāvi gan mierina no sociālā budžeta izņemto naudu, kompensēs gaidāmā ekonomikas izaugsme un citu nodokļu reformas. Finanšu ministrija soli neatkāpties no mērķa par sociālo iemaksu daļas novirzīšanu veselības aprūpē. Drīzumā ar iecerētajām nodokļu izmaiņām tiks iepazīstināta arī Saeimas budžeta komisija.